Labrīt! Jau šovakar Parīzē norisināsies Paralimpisko spēļu atklāšanas ceremonija. LTV 7 tiešraidē jau no 8 vakarā būs Paralimpisko spēļu studija, bet pat atklāšanas ceremonija sāksies pulksten 9 vakarā. To, protams, arī varēsiet redzēt LTV 7 tiešraidē. Un pirmo reizi Paralimpisko spēļu vēsturē uz vietas ir arī Latvijas filmēšanas grupa Matīs Timofejos un Normunds Pavlovskis. Un šobrīd arī esam sazinājušies ar abiem diviem Latvijas televīzijas darbiniekiem. Labrīt, Matīs! Matīs, tu jau biji arī olimpiskajās spēlēs, redzēji, kā tur viss notiek. Nu, vai ir tāda kārtīga darba duna jūtam arī šobrīd pirms Paralimpisko spēļu atklāšanas ceremonijas? Bonjour, Andri, bonjour, labrīt visiem skatītājiem! Patiesības sakot, vēl tāds tukšums ir jūtams. Katru dienu kaut kas vairāk sāk notikt, parādās vairāk arī drošībnieki, bet tikko, kad mēs atbraucām, bija pamatīgs klusums, bija atkal vecā Parīze atpakaļ, bija arī bezpilumtnieku vairāk redzam, ko mēs parastajās olimpiskajās spēlēs īsti neredzējām nekur. Tagad tas viss jau bija atpakaļ, es domāju, ka pēc pāris dienām viņi te vairs nebūs visticamāk, jo olimpisko spēļu laikā Parīze bija tik tīra kā nekad, viss bija sakārtots, arī transports gāja, tā kā jāiet transports, tas, kas pārvadā mūsu medijas, arī pamazām tikai ieskrienās pietiekami reti kursē, cerams, ka sāks kursēt arvien biežāk, tā kā pamazām Parīze atkal ieskrienās, bet vēl nav tā lielā burzma, kas bija olimpiskajās spēlēs. Ceremonijā. Mēs atceramies olimpiskās spēles tur pa sēnu. Kuģoja sportisti. Šobrīd es lasīju, ka no Triumfa arkas uz Konkordijas laukumu tas viss norisināsies un turklāt esot pārdotas jau arī 2 miljoni biļešu uz sacensībām. Paraksturo, ko mēs varam sagaidīt no šīs tā atklāšanas ceremonijas? Jā, To ir grūti prognozēt, kā jau tu saproti. Daudz, kas tiek turēts noslēgumā, šī lielā bumba arī, to mēs redzējām Konkordijas laukuma galā, tur viņa ir. Kas ar viņu notiks, vai būs līdzīgi kā olimpisko spēļu atklāšanas ceremonijā, ka viņi tiks aizdedzināti beigās un tās pat nebija īsts liesmas, kā mēs pēc tam noskaidrojām. Vai tā bumba atkal celsies gaisā, tas ir jautājums. Viņi šeit atrodas. Jā, viss lielākais notikums būs Konkordijas laukumā. Ļoti plaša vieta, atceramies olimpisko spēļu laikā. 4 dažādi sporta veidi tur notika, ļoti daudz teritorijas tur ir. Kas tur notiks šodien? Tas būs ļoti interesanti. Ceram, protams, uz lieliem vietējiem ārzem māksliniekiem. Pārsteigumu būs daudz. Pagaidām mēs, godīgi sakot, neko īsti nezinām. Tā ka mūs sagaida liels pārsteigums. Šovakar. Ko par mūsējiem var teikt? Rihards Snikus un Diana Krūmiņa ienesīs šo Latvijas karogu arī atklāšanas ceremonijā. Cik ilgi mūsu abi divi parasportisti uzturēsies šajā atklāšanas ceremonijā? Nav noslēpums. Tā visu padarīšana tāda ļoti ilgi parasti ir nogurdinoša. Pavisam noteikti tev ir taisnība ilgi, nogurdinoši, vismaz 5-6 stundas tas prasīs no sportistiem. Un Diāna vakar arī man teica, ka jā, es iešu atklāšanas ceremonijā, ienesīšu karogu, bet pēc tam gan uzreiz uz apakaļ uz ciemati, jo nevar atļauties ilgāk tur laiku pavadīt, jo viņai jau 30. augustā jāstartē kroņa disciplīna viņai. Tā kā viņa ienesīs karogu un uzreiz dosies prom. Rihards Snikus, es domāju, darīs tāpat visticamāk. Viņam gan līdz startam vēl pāris dienas būs jāpagaida. Tā kā tas tāds ļoti nogurdinošs process ir sportistiem. Bieži vien pat tās ir kādas 7 stundas, līdz tu tiec iekšā stadionā, šajā gadījumā Konkordijas laukumā un Triumfa arkā. Tā kā ļoti, ļoti ilgstoši būs šis process. Un jā, Diāna uzreiz ienesīs karogu un tad laidīs apakaļ uz savu ciematu. Matīs, manuprāt, šīs te paralimpiskās spēles ir tādas zīmīgas arī Latvijas para sportistiem, jo ilgadējie mūsu līderi Diāna Krūmiņa un Aigars Apinis ir visiem labi zināmi sportisti, ļoti titulēti sportisti, bet veseli 4 sportisti šajās paralimpiskās spēlēs ir debitanti pirmo reizi aizbraukuši uz šādu līmeņa sacensībām. Kā viņi jūtās šajā viņu dzīves atbildīgākajā starta priekšvakarā? Jā, ar diviem no debitantiem mums sanāca satikties, abiem
Vieglatlētiem Emils Dzilņevs ir pasaules čempionātā medaļu izcīnījis, bet gan viņš, gan arī pieredzējušie saka, ka tas ir pilnīgi kaut kas cits pasaules čempionāts. Katrā no šiem sporta veidiem ir tāds pietiekami mazs notikums, bet šeit, paralimpiskajās spēlēs, piemēram, uz vieglatlētiku, visas biļetes ir izpārdotas, būs pilns stadions. Jā, Aigars Apiņas, Diana Krūmiņa ir pie tā pieredusi. Diana teica, es varu mierīgi skatītājs izslēgt viņai, tas neko papildus neapgrūtina, bet nu šiem jauniem sportistiem ar to būs jātiek galā. Viņa arī teica, jā, šī psiholoģiskā puse būs pilnīgi citādāka. Grūti pateikt, kā būs citos sporta veidos. Pirmo reizi Latvija ir pārstāvēta šaušanā. Tur tā atkal notiks Šateru 300 km no Parīzes, vai tur būs šī ažiotāža ar daudz skatītājiem. Grūti pateikt, Oskars Gailišs, jā, arī ritenbraukšanā beidzot Latvija ir pārstāvēta. Tur ļoti sarežģīti ir šo kvotu izcīnīt. Viņš beidzot to ir izdarījis, viņš jau cerēja uz Londonas spēlēm nokļūt 2012. Gadā, tā kā arī liels notikums viņam. Vai ritenbraukšana atkal būs tik daudz skatītāji, ka tur jau miljonos aizgāja, tad, kad Toms Skuiņš startēja, arī grūti pateikt, bet nu pavisam noteikti debitantiem būs jātiek ar to galā. Matīs, tev jau Francijas pieredze šovasar, šī ir trešā reize Tour de France, pabija olimpiskajās spēlēs, pabija tagad arī paralimpiskajās spēlēs. Nu, cik tad daudz māki pateikt franču mēlē? Jau var komunicēt? Oui, oui, nous parlons anglais, vous parlez anglais, tā kā... Mēs gan francis, gan anglis komunicējam, protams, ka angļu valoda ir galvenā. Tik agar man tev grūti pat kaut ko pateikt, ja tu man sazinātos bišiņu vēlāk, tad es varētu radīt franciski tev kaut ko pateikt. Tā kā ir ok, mēs esam iemācījušies, kā Francijā jākomunicē, iesāc trīs frāzes franciski, un tad jau var mierīgi pārēt uz angļu valodu, un viss būs kārtībā. Labi, paldies, Matīs, ļoti gaidām arī tavus sižetus un tiešos pieslēgumus no Parīzes paralimpiskajām spēlēm. Nu tad, lai laba darba duna arī šajā Parīzes un Francijas cēlēnā. Nu, lūk, tik tālu arī Matīs Timofejevs no Francijas. Atgādināšu, ka pulkstens 8. Vakarā LTV 7. Tiešēdē jau sāksies paralimpisko spēļu studiju ar ekspertiem, ar dažādiem sižetēm. Un tad līdz pat 8. septembrim mēs varēsim sekot līdzi pasaules labākajiem parasporta meistariem.